Lai gan pasaules talka šogad norisināsies ne pirmo reizi, tā Latvijā nav īpaši populāra. Viens no iespējamiem iemesliem – mums ir lielā talka pavasaros un cilvēkiem ir pierasta šī tradīcija. Kamēr pasauli talgo un atkritumu svāc rudenī, tikmēr Latvija stāda laimes kokus. Tas ir jau sestais laimes koku parks, kas tiks atklāts šogad un faktiski to redzēs Ņujorkā būs tiešraide, kur rādīs no dažām pasaules valstīm, dažādām valstīm, kā tur tiek talka atzīmēt, ko tur dara cilvēki. Šogad koku stādīšana notiks Ādažu privātmāju ciematā Dailas. Ik viens iedzīvotājs ir aicināts nākt iestādīt arī pats savu koku. Ietalkošanas pasākumā šodien pie Rīgas Stradiņa universitātes tika iestādīti rododendri. Jauniešu iesaiste dabas aizsardzības jomā ir svarīga, jo tā būs paaudze, kas nākotnē dzīvos vidē, kādu veidojam šobrīd. Rīgas Stradiņa universitātes jaunieši ir ļoti aktīvi vidas jautājumos, kā jau es arī svarunā minēju. Mēs nelietojam plasmasas un papīra traukus, mēs cenšamies nelietot arī plasmasas pudelītes un ūdeni nedzert no plasmasas pudelītēm. Vides uzlabošana ir par mazajām lietām, ko mēs varam darīt ikdienā, un ja mēs visi 7-8 miljardi cilvēkus planētas izdarītu kādu šādu vienu mazu lietu ikdienā, man liekas, ka tas tiešām varētu mainīt. Lielās talkas organizētāji pauž, ka šis gads ir īpaši ar to, ka pirmo reizi organizācijas un pašvaldības prasa atkritumu maisus, jo vēlas līdzdarboties pasaules talkā savās teritorijās. Īpaši tie esot pie jūras reģioni un daudzi ies savākt cigarešu izsmēķus. Tie piesārņo ar mikroplasmasu, un tās izplatības ierobežošana ir viens no galvenajiem šā gada talkas akcentiem. Pasaules talkas mērķi ir panākt cilvēkam pēc iespējas labvēlīgāk apkārtējo vidi bez atkritumiem, jo mēs Latvijā, varbūt tie, kas nav ceļojuši daudz, nestādamies priekšā, kā ir situācija Indijā, kaut kur Filipīnās, kaut kur, kur upes ir pilnas ar atkritumiem, jeb okeāna piekrasts, kur viss sanes, kur vispār kilometru garumā cilvēka pat nav iespēja nopeldēties. Viens no rododendriem, kas šodien tika iestādīts, ir hokejista Rihārda Bukarta gādāts. Vēstulē viņš norāda, ka daudz ceļojot un daudz redzot, viņam vienmēr esot prieks atgriezties Latvijā, jo te par dabu prot rūpēties. Artūrs Olševskis, Aivars Erdmanis, Latvijas televīzija.